Re, viss ēters ir te! Spēlēt mono izrādi nav viegli, atzīst aktieri Ērika Eglīja Grāvele un Aldis Siliņš. Viņu uzklausīja vadības rosinājumu veidot mono izrādi, un Aldis Siliņš iestudēja Patrika Zīskinda kontrabasu. Bet Ērika Eglīja Grāvele Smitas muzikālo izrādi dziesmas tukšai vietai. Mūzika ir gan klātesoša abos Dailes teātra jaunās stikla zāles pirmajos iestudējumos. Nu, tu jūties tāds, tā kā no mātes miesām iznāca sārā pliks un neaizsargāts. Un nav jau kur paslēpties ne aiz vienu. Nav partners, kur glābties. Visa atbildība tikai uz tevi vienu. Ko jēdzīgu? Par to es pateicu! Man ir svarīgi, lai tas cilvēks nāk man līdzi, lai vai kur viņš ar mani dotos. Vai tā ir stikla zāle, vai tas ir kambars, vai tie ir bēniņi. Man ir svarīgi un es priecāju par to, ka tas cilvēks būs atnācis. Kontrabasa iestudējums kļūst par orķestra mūziķa dvēseles kliedzienu. Jā, viņš orķestrī sēž pie trešās pulcas. Viņu var nepamanīt, bet ar savu kontrabasu viņš ir kopā mājās un darbā. Izrādē kopā ar aktieri darbojas arī trīs dejotāji. Viss kontrabass ļoti omulīgi. Nu, man vismaz tāds, radusies tāds sajūta, kas vienam ir traģēdija, otram nav nekas. Es domāju, ka pieauguši cilvēki viens no posmēm ir uzdot nērts jautājumus sev. Pilnīgi nemuzikāla tipa rasins nobarojies, trakni sāzes, silojas! Kontrabasa skaistumā ir arī kaut kas no sievietes grācijas un ilgā pēc mīlestības. Nu, kontrabasam viennozīmīgi ir forma, es teikšu tā. Sievišķa forma, ja mums atņemta to ārējo čaulu, kas tad mēs iekšā, ar ko tad mūsu gars atšķirtos sievišķais un vīrišķais. Dziesmas tukšai vietai ir četri stāsti, kuros zvaigznes smijas ar putekļiem un pārliecīgais satiek ikdienišķo. Tie ir stāsts par sievietēm, kuras izrādās liktenīgas viena otrai. Es laikam pieturos pie tā, kā viņš varētu domāt viņu domu gājienu. To domāšanas veidu. Bet īstam dziedātājam bez balss ir vajadzīga harizma. Izrādes stāstā ievijas dziedātājs Edītas Piafas, Džūdijas Gārlendas, Pecies Klainas un Billijas Holidejas vārdi. Un skan arī viņu dziesmas. Kopā ar Ēriku Eglīju Grāveli uz skatūs ir Andris Grunte un Matīs Žilinskis. Ir kolosāli, kad ir tādi mākslinieki, aktieri, dziedātāji un mūzika. Man vispār šķiet ir tāds dvēseles dakteris, dziednieks. Un kad tu vari to otru kaut kā tādā veidā iedvesmot, atbalstīt, pacelt pašapziņu cilvēkam. Aktieri Ērika Eglīja Grāvele un Aldis Siliņš ar savām monoizrādēm pirmie atklās Dailes teātra jauno stikla zāli. Ilze Strenga, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.